Es šobrīd atrodos Izvaldes dzelzceļa stacijā. Aiz manis ir redzama stacijas ēka, kas ir būvēta 1960. Gadā. Un, nu, it kā vienkārša elementāra celtne, kas ir apvienota arī ar dzīvojamo māju. Un tā tas arī ir. Izvaldes dzelzceļa stacija faktiski nav īpaši nozīmīga mūsdienās, kaut gan šeit ir 4 sliežu ceļi, kas liecina, ka stacija kādreiz ir bijusi diezgan svarīga. Un tā tas patiešām ir. Kaut gan tad, kad eksploatācijā nodeva Daugavpils Viķevskas dzelzceļu, un tas notika 1866. Gadā, šeit nebija stacija, bet jau dažus gadus vēlāk, 1869. Gadā vilciena sarakstos tā, un arī nedaudz tālāk esošājas Krāslavas skaistas dzelzceļa stacija parādījās vilciena sarakstos, tas nozīmē, ka pasažieri bija, un arī pasažieri vilcieni šeit sāka pieturēt. Tomēr arī toreiz stacijas ēka nebija tik liela, tik apjomīga, kā tas bija Krāslavā, kā tas bija tepat Naujenē un kā tas bija Indrā. Tā bija koka konstrukcijas, diezgan skaista ēka, bet arī, acīm redzot, kalpoja kravas vilcienu apkalpošanai, jo, protams, šeit bija izveidota arī izmaiņas ceļa. Tomēr tā galvenā šīs stacijas funkcija parādījās Pirmā pasaules kara laikā. Proti 1916. Gadā no šeienes uz jau Daugavas kreisajā pusē esošo Červonku un Skrudalienu tika uzbūvēts Krievijas armijas zirgu vilces karalauku dzelzceļš. Īpaši nozīmīgs tas kļuva 1917. Gadā, kad bija plānota uzbrukuma operācija, un tad tas vēl tika pagarināts līdz pat Kumbuļiem. Tiesa, šī dzelzceļa nozīme nebija paliekoša, un pēc Pirmā pasaules kara te tas vairs neeksistēja, bet Maļinovskas dzelzceļa stacija, kā sākotnēji saucu Izvaldes stacija, turpināja pastāvēt un arī apkalpot pasažierus. Un, protams, arī kravas vilcieni, kravas operācijas šeit notika. Otrā pasaules kara laikā stacijas nozīmība, protams, atkal pieauga, un ir tīpašā pieauga padomju varas okupācijas gados, kad tepat netālu Borovkā tika izveidota strateģisku Baltijas kara apgabalu strateģisko naftas, jeb dažādu degmateriālu bāze, kurā tika glabāta dīzeļdegviela arī un benzīns. Nu, un tad, protams, atkal Izvaldes stacija atgūt to, tīpaši militāro nozīmi. Mūsdienās, faktiski kopš 2000. Gada, Izvaldes stacijā pasažieru vilcienu vairāk nepietur. Un tam ir, protams, savs loģisks pamats, jo Izvalda, protams, nav tas pats, kas Izvalta apdzīvota vieta, kas atrodas no šejienes aptuveni 10 km attālumā, bet ar šo apdzīvoto vietu bija tieši saistīta stacijas nosaukuma izmaiņas. Proti 1921. Gadā tā tika nosaukta par Uzvaldiem un pēc tam arī par Izvaldu, kas mazliet atšķirās no apdzīvotās vietas nosaukuma, tāpēc reizēm rodas zinām pārpratumi. Bet jebkurā gadījumā mūsdienās stacija turpina pastāvēt kā vilciena izmaiņas punkts. Šobrīd varbūt tā vilciena kustība ar Baltkrieviju nav pārāk intensīva, bet stacijas funkcijas joprojām šī te stacija pilda un arī varbūt turpmāk tās nozīmības pieaugs.